Šodien sākas trīs dienu periods, kurā Krievijas jūras spēki ir rezervējuši gaisa telpu, lai veiktu raķešu šaušanas pārbaudi gaisa telpā virs Latvijas ekskluzīvās ekonomiskās zonas Baltijas jūrā. Pati raķešu šaušanas pārbauda esot plānota 19. aprīlī, un to novēros Latvijas Nacionālajie bruņotie spēki. Savukārt par gaisa telpas slēgšanu ir atbildīga civilās aviācijas aģentūra. Ar tās direktoru Māru Goracovu šobrīd esam sazinājušies. Labrīt! Labrīt, sakiet, vai pēc iepriekšējām mācībām, kas aprīļa sākumā bija no Krievijas puses pieteikta, arī kāda pieredze esat guvuši vai šī tomēr atkal ir tāda standarta procedūra, pie kuras arī jāpieturas slēdzot gaisa telpu un ievērojot visas tās procedūras, kas nu ir jūsu kompetencē? Nu, mēs esam piešāvušies jau komunicēt ar Krievijas pusi, ja tā var izteikties. Teiksim, tas jau noties daudz raitāk, kā tas bija saistībā ar pirmajām mācībām. Bet pats galvenais ir tas, ka daudz raitāk mums norit iekšējā komunikācija ar attiecīgām citām iestādēm. Tāpat arī tā informācija tiek izcirkulēta ļoti operatīvi un centralizēti, tā skaitā arī visām valsts augstākajām amatpersonām. Tas ir nu, ļoti progresējis saistībā, nu, kā tas bija ar pirmajām mācībām. Tad iznāk savu veidu mācības esam piedzīvojuši arī paši civilās aviācijas aģentūrā un šodienas sadarbībā. Jā, tieši tā. Teiksim, tā ka mums ir plāns arī vēl vairākas sapulces organizēt, to nostiprināt arī dokumentāli. Tā ka, nu, no tā arī esam iegūši, zinām, mācību un uzlabojuši arī savu iekšējo komunikāciju. Sakiet, būtisks jautājums. Vai saredzat kādus potenciālus riskus Latvijas gaisa telpas drošībai šajā reizē? Tie visi ir kontrolēti riski, un tā kā mācības notika vienu dienu un notiek tajā pašā zonā, kur viņi bija nobloķējuši iepriekšējo reizi, kur nekādu traucējumu gaisa satiksmē nebija, teiksim, tad es domāju, ka visi riski kontrolējam, nekas pasažieriem nedraud. Iepriekšējā reizē arī tika minēts, ka aviokompānijas šo te mācību dēļ nedaudz mainījušas ierastos maršrutus. Vai jums ir informācija, vai tas ir radījis kādas papildu izmaksas, cik aviokompānijas, cik reizi tas ir ietekmējis un cik lielas iespējams šīs te papildu izmaksas ir bijušas? Teiksim, divas aviolīnijas vai divi reisi ir drusku palūguši Latvijas gaisa satiksmei mainīt trajektoriju un lidot drošākā attālumā no pieteiktās zonas. Nu, kā saka, paliek droši. Tas arī viss, nekādas informācijas, ka tas būtu kādas zaudējums radīs, nav, jo gaisa satiksme noritēja, kā bija plānots. Un izbeidzot, ja tikai vienu dienu notiek šī raķešu šaušana, tomēr trīs dienas tiek slēgta gaisa telpa, vai tad tas ir tā pavisam konkrēti noteikts, ka tikai ceturtdien pati raķešu šaušanas pārbauda? Šeit ir divas neprecizitātes jūsu ziņā. Teiksim, šīs te otrās mācības sākotnē viņi vēlējās arī viņas pieteikt trīs dienu gaimā, bet tas viņa pieteikums nāca pārāk vēlu, jo tad netika izpildīts šīs starptautiskās standarts vai prasības, ka šāda veida mācības ir jāpiesaka vismaz 7 dienas iepriekš. Mēs pie viņiem vērsāmies ar šo te norādot, un tad viņi to pieteikumu samazināja uz vienu dienu. Efektīvi šoreiz šīs mācības ilgs tikai vienu dienu. Nu, nepilnu dienu. Paldies par skaidrojumu, civilās aviācijas aģentūras direktors Māris Goracovs.